Re, viss ēters ir te! No šodienas iedzīvotājiem var pieteikties kompensācijai par patērēto elektroenerģiju, kas izmantota apkurei. Tas papildus citiem atbalsta veidiem, kas vismaz daļēji mazina siltuma degošos tēriņus. Līdz šim valsts atbalsts malkas, granulu vai brikešu iegādēji ir izmaksāts vairāk nekā 100 000 Latvijas iedzīvotāju par kopējo summu 6,5 miljonus eiro. Plašāk Īļis Kozina sižetā. Jau mēnesi Latvijas iedzīvotāji var iesniegt pieteikumus malkas, granulu vai brikešu iegādes kompensācijai. Rīgā vidēji dienā ir ap 200 pieteikumu, bet oktobrī kopumā pāri par 7 000. Lielākā daļa par vienreizēju 60 eiro kompensāciju malkai, kas iegādāta bez čeka. Es domāju, ka tas nav brīnums, jo mums vēl joprojām ir daudzas mājas, kas izmanto necentrālo apkuri un arī risinājumi, kas atsevišķi ir kā jotuvu krāsniņas un tā tālāk. Un tur izmanto gan malku, gan briketes, kurā gadījumā tu cilvēki mācīm redzot bijis izdevīgāk. Arī valsts līmenī populārākais atbalsts ir vienreizēja kompensācija par malku bez čeka. Bet par visiem atbalsta veidiem kopā vidēji ir 5-6 000 pieteikumu dienā. Kopumā oktobrī vairāk nekā 162 000, no tiem apstiprināti nepilni 129 000, bet palīdzība izmaksāta jau 104 000. Kopējā summa 6,5 miljonus eiro. Biežākais atteikuma iemesls ir nesakārtoti dokumenti. Ir šie nesakārtotie īpašumtiesību jautājumi. Tā ir viena situācija. Otra situācija ir, kur nav šo te noslēgto īres līgumu, tātad ir īrnieks, viņam nav noslēgts īres līgums, īpašnieks ir ārzemēs, attiecīgi neviens no otrs īsti nevar teiksim, šo te pieteikumu sagatavot, pieteikumu iesniegt. No šodienas var pieteikties atbalstam apkurei ar elektrību. Lai to izdarītu, ir jābūt elektrības rēķinam par oktobri, īpašumu lietošanas tiesības apliecinošam dokumentam, pasai vai ID kārtei, kā arī bankas konta numuram. Atbalstam var pieteikties gan klātienē, gan mājaslapā e-pakalpojumi.lv. Ilija Kozeņs, Latvijas televīzija.